Re, viss ēters ir te! Attieksme pret politiku, vakcīnām un pieminekļiem, dažāda reliģijas un vēstures traktējumi, atšķirīgas tautības, rases, seksuālā orientācija un daudz kas cits ikdienā cilvēkus bieži sadala pretējās nometnēs. Lai kaismīgās diskusijas un viedokļu atšķirības nepāraugtu sašķeltībā un konfliktos, ir svarīgi atcerēties arī to, kas mūs vieno. Lai atgādinātu un izceltu vienojošās vērtības, Latvijā sākta kampaņa Mēs. Turpin Ģirds Zvirbulis. Krieviete Svetlana un latvieta Dagnija ir draudzenes, kuras satuvināja kopīga dziedāšana korī. Nu, protams, ir tēmas, par ko mums atšķirās viedokļi. Vienai dārziņas, otrā gaļu. Tautību atšķirības ikdienā nejūt arī Artūrs un Edvards, jo abi puiši no sirds deg par skeitošanu. Mēs darām šo lietu, mums patīk viņu darīt, un mums vispārējais aizmirstas man šķiet reizam. Šie ir tikai divi no stāstiem, kur cilvēki no dažādām tautībām, dažādām vērtību pasaulēm pratuši rast kopīgu valodu, pateicoties kam vienojošam. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera izveidojusi interneta resursu Mēs Latvijas iedzīvotāji LV, kur šie stāsti tiek apkopoti. Kameras prezidents Aigars Rostovskis uzsver, šī ir uzņēmēju pašu iniciatīva Latvijas sabiedrības saliedēšanai, nevis kārtējais Eiropas fondu apgūšanas projekts. Šī impulsa nāca no biedriem. Biedri arī ziedoja, mums uzņēmi arī ir cilvēki, un mēs visi saprotam to, kas notiek pasaulē, un mēs esam analītiski domājoši, un skaidrs, ka, ja mēs tā prognozējam visādi veidi, tiksim, teoretiskās problēmas, kas var būt, tad mēs saprotam, ka mums šobrīd ir ļoti svarīgi Latvijā būt vienotiem. Skeiteri Artūrs un Edvards stāsta, publika viņu pulkā ir raiba, skeito gan puiši, gan dāmas. Turīgi un masturīgi dažādu tautību un uzskatu pārstāvi. Mēs īsti laikam nepievēršam vispār tam uzmanību. Man liekas, ka cik tu esi turīgs vai tu esi vakcinējies vai nevakcinējies. Protams, ka katram cilvēkam savas ikdienišās domas atšķirās uz lietām kaut kādām, bet skeitojot tās barjeras vispār īsti nav cilvēkiem savā starpā. Iespējams, kaut kā šķelamies tieši tajā lieta pati, tā kā jautājumos saistībā ar skateboardu, mēs varbūt kaut ko, man patīk tās triks vairāk nekā tās, un mēs varbūt par to varam sākt strīdēties, bet tas tieši tā kā tādi insider lietas, bet ārpus man šķiet nav nekās tāds. Pirmos pieredzes stāstus video formātā ietērps režisors Pāvels Gumennikovs. Tas galvenais, kas cauri visiem trijiem stāstiem bijis, ir tas, ka šos cilvēkus vieno tā kopīgā interese, kopīgā aizraušanās, vai tas ir hobijs, vai tas ir darbs. Un tas viņus aizrautā līdz sirds dziļumiem. Un, man liekas, no mums katram Latvijas iedzīvotājiem ir tā kaut kāda aizraušanās, kas mūs aizrauj, un ap to arī mums veidojās tie kopīgie draugi, kas mūs satuvina. Kampaņas autori aicina apmeklēt vietni Mēs Latvijas iedzīvotāji LV, kur var nevien iepazīties ar citu pieredzi, bet arī augšuplādēt un padalīties ar savu vienošanās stāstu. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.